Tātad, kā ziņots korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas aizturējis divas augstas tiesībsargājošo iestāžu amatpersonas. Kaut gan, kamēr viņu vārdus neatklāja, zināms, ka tas ir finanšu un ekonomisko noziegumu izmeklēšanas prokuratūras virsprokurora pienākumu izpildītājs Vilnis Ulmis un valsts policijas kriminālistikas pārvaldes priekšnieks Uģis Āraks. Situāciju lūksim komentēt knapa pārstāvēja Laurai Dūšai. Labrīt! Labrīt! Jā, labrīt! Par kādām nelikumīgām darbībām tad ir ierosināts šis krimināla process? Krimināla process ir ierosināts par dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu, nelikumīgām darbībām ar fiziskas personas datiem un kukuļa pieprasīšanas mēģinājumu no kādas privātpersonas par lēmumu par aresta uzlikšanu mantai atcelšanu. Un vai ir iespējams, ka šajā procesā būs vēl kādas aizdomās turamās personas, kuras šobrīd vēl nav aizturētas? Šobrīd norit izmeklēšanas process, un, protams, ka izmeklēšanas process dažkārt pavērsties dažādos virzienos. Tātad šāda iespēja pastāv, ka tiks aizturētas vēl kādas personas un vai paziņotas, ka tās ir aizdomās turētas? Nu, šobrīd notiek, kā es teicu, jau izmeklēšanu, un neko šobrīd prognozēt būtu pāragri. Un vēl pēdējais jautājums, kad būs zināms korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja lēmums par drošības līdzekļu piemērošanu? Knāp tuvākajā laikā lēms par drošības līdzekļu piemērošanu un likums paredz, ka persona var aizturēt uz 48 stundām un pēc aizturēšanas termiņa beigām personai var tikt piemēroti drošības līdzekļi un bargākais no tiem ir apcietinājums, par kuru pēc izmeklētāja lūguma jālemj tiesai. Tuvākajā laikā tas nozīmē šodien? Jā.